Mums nevienam pienākums nav sagādāt otram kaut kādu prieku, ja tu pats staigā ar pārgrieztu seju. Tu neesi pat izkāpis no gultas un paskatījies spogulī, tad kā tu vari gribēt, ka citi tev dos kaut ko, ka tu pats par sevi nevari parūpēties, lai tev būtu tas smaids no rīta sejā, jo tad arī visa pasaule uz tevi savādāk skatīsies, tāpēc, ka tu pats uz pasauli skatīsies savādāk. Un tas mazais vēlniņš, tā mazā pēdiņa, ka visam jābūt grūti un smagi, tas mums sēž iekšā. Un viņš gaida, ka tu samīļos to mazo bērnu, kas tevī dzīvo, kurš nedabūja to drošību un mīlestību iespējams, kurš nedabūja to uzmanību. Viņš gaida, ka tu pie viņa griezīsies, ka tu viņu samīļosi un līdz ar to tu varēsi augšām celties un samīļot arī visu citu pasauli. Un tad tā pasaule rādās pavisam citādākās krāsās, tāpēc, ka tev ir viegli, tu esi priecīga par savu dzīvi, tu esi priecīga par to, ko tu dari, jo tu esi atradis to, ko tu dari, jo visu, ko mums dara bērnībā, skolā, ir nogriezt spārnus un neatļauj pat sapņot, bet tas viss ir iespējams, tas viss ir piepildāms tikai ar vienu soli. Atrast to mazo bērniņu, kurš tajā situācijā iegūto savu programmu, ka jābūt ir grūti, ka citi ir tādi un šitādi, kad es esmu tāds un šitāds, man nav pašvērtība, man visiem pa labam, ja es būšu labiņš, tad viss arī izdosies. Nē, tā nav, tev jāatrod sevī tā sajūta, tas siltums, ka tu esi pietiekami labs, ka tu vari dzīvot viegli un tu drīksti dzīvot tādu vieglu, skaistu dzīvi. Nav jābūt grūti, nav jābūt smagi, ir tikai jāatrod tas savs dvēseles aicinājums. Tas, ko mums neļāva saredzēt visus šos gadus, visas šīs sistēmas, kurā mēs dzīvojam. Zemapziņas terapija dara brīnumus. Tā nevis ārstē cilvēku, bet reāli ārstē dzīves.